Kas ir svarīgi debitantam? Kas viņam ir jāpatur prātā? Es domāju, ka savu vietu jāzina jau laicīgi, ka tu tur esi tomēr ienācis ģērbt vai ar džekiem, kas tur ir jau ilgāk laiku. Izklausās pēc cietuma režīma. Zini, kā, zini savu vietu. Jā. Ej stūrī. Vieta debitantam ir kur? Nu, tā kā, tu neko izvēlēties daudz nevar. Tev ripas jālas pirmkārt, vai ne? Nu, ripas jālas. Tas ir viens. Pirmais nolādes droši vien nevar kāpt nost. A, ja tu nokāpt, kas notiek? Nu, es domāju, ka tur treneris automātiski par tev parūpēsies. Tādā sliktā ziņā. Jo ilgāk paliks uz ledes, jo labāk, vai ne? Jā, nu, man, jā. Man patīk šitas te, jo tiešām es teikšu atklāt, pats esot treneris, es tagad skatos, cik daudz treneris īstenībā redz. Kādreiz liekas pašam, ka tā kā bija, tur treneris droši, ka nered, bet es reāli tik daudz redzu, nu, vēl no tās pieredzes nāk, un skaidrs, ka tas ir viens no tām lietām, nu, ka treneris redz. Līdz kā viņš varbūt nerunājās ar kādu, bet viņš redz, ka Marens tagad nogāja no ledes, un vispār viņam tā kā vēl nav vieta izlasē, bet viņš jau ir nogājis no ledes. Un dārziņš vēl metienas savus tur slīpē. Jā, vai arī vēl... Pirmais, nevis pirmais, bet pēdējais nāca uz ledus. Pagājušajā gadā nometnē Bobs bija viens treniņš, kur mēs iznācām. Mēs, man liekas, ar baķiņu bijām. Mēs kaut ko mētas. Pa vienā galā tur bija uzdevumi. Džeka kaut kāds uzdevums pildīja. Tur vārdsargiem mētāja rips. Un mēs ar baķiņu tur arī slidinājāmies visiem pārējiem mētājiem otrā galā. Vienkārši pa tukšiem vārtiem Bobs ieraudz, viņš piesludo. Viņš saka, jūs esat komandā? Mēs tā kā vēl nē. Un viņš pateica, jums būtu tajā galā jābūt ar visiem pārējiem jāmētā rips vārdsargiem. Jūs tā kā vēl savu vietu neesat nopelnījuši. Jā. Saviem acis liels labi uzreiz uz to rindas galu, kas jādara. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.